Un sveiki, mīļie draugi! Ja jūs mīlat tapramēr izstrādājumus ļoti, ļoti, un, protams, lietas, ko mēs mīlam ļoti, mēs vēlamies pirkt sev biežāk, un mums tiek dota iespēja vēl šīs lietas iegādāties ar papildus atlaidi. Un es ļoti iesaku un aicinu jūs to izmantot, un to tiešām vajag darīt. Tātad, jums tiek dota iespēja pieregistrēties vai nu kā tapravē konsultantam vai pastāvīgajam pircējam, kā viņi jūs vēlaties tālāk to savu darbību realizēt. Lai to izdarītu, aizpildiet anketu mūsu mājaslapā www.tuparvarerīga.lv. Pavisam īsa anketa, vārds, uzvārds, telefona numurs un e-pasta adrese. Nekādas konfidenciālas publiskās informācijas nav vajadzīgas. Un tad, veicot pirmo pasūtījumu, 50 eiro apmērā, jūs saņemsiet starta, tā teikt, komplektiņu, klasiskā 1 litra bļodiņa, mizotājs, iepirkuma soma un arī izdrukas materiāli, bukletes, katalogs un plašāka informācija par to, ko un kā jūs varat vēl papildus sasniegt mūsu kompānijā. Tātad, jūs saņemat sev šādu te skaistu 1 litra klasisko tapravēru bļodiņu, caurspīdīgu lodziņu, redzat, kas tur ir iekšā. Tapravēra klasiskajā bļodiņā produktu uzglabājas ilgstoši svaigi, ir klasiskais hermētiskais vāciņš, ko vajag atcerēties aizvērt pareizi. Jā, tātad mēs uzliekam virsū pār riņķi un beigās izlaižam ārā gaisu, lai rodas iekšā pareizā uzglabāšanas vide. 1 litra tilpums ir tāds ļoti klasisks, ļoti populārs un bieži pielietojams un praktisks tilpums. Otra lieta ir mizotājs, horizontālais, ar divpusēju asmeni, ar gludu un tādu rievotu, tā teikt, garenu vai horizontālu produktu mizošanai, kā nu jums vēlties, kā nu jums esat pati pieredusi. Viegla, tiešām ļoti vieglas mizotājs. Un divpusējs asmens jūs varat uz vienu vai uz otru pusi gludo vai rievoto. Gludais būtu, tā teikt, nu vairāk mizošanai kaut kā griešanai. Piemēram, arī cietais siers ļoti labi tādās šķēlītēs sagriežās. Un rievotais asmenītis būs pateicīgāks tādu kaprīzāku produktu mizošanai, piemēram, kā kivī tomāti, vai arī drusku varēsiet arī pakasīt no zivīm no zvīņas. Ja? Šajā te mizotājā ir apvienots ļoti daudz īpašību, labāko īpašību no priekšgājējiem, jo ne tikai griešana, mizošana, šķēlēšana, ja? Sānā ir austiņa, actiņa, austiņa, kā kurš viņu sauc, piemēram, kartupeļu to actiņu izņemšanai vai no zemenēm ļoti ērti to zaļos kātiņus izņemt. Tas ir vienā pusē. Otrā pusē ir tāds diezgan pās izcilnītis, tāda lāsīte, ko var izmantot citrus augļu mizošanai. Jūs to citrus augļu miziņu sadaliet šķēlītēs un tad sadaliet ar tādām ceļiem, ja, sadalīt tādos celiņos, un ar šo te platāko daļu jūs pēc tam tās daiviņas, tās mīzes daiviņas, jūs viņas ļoti ērti noņemsiet nos no tā citrus augļa, saudzējot jūsu manikīru. Ja. Un tad šeit pa vidu vēl ir tādi trīs caurumiņi, ja, tas nav tikai špionēšanai aiz kāda, ja. Bet tas ir vairāk domāts tam, lai dara tādu garšaugu lapiņu atdalīšanai, ja? Piemēram, tur piparmētrai, rozmarīnām, bazilikam, jaklainam un jaknibin nostās lapiņas, jūs vienkārši kātiņu cauri, izvalkam cauri un lapiņas nokrīt nost ļoti parocīgi lietošanai. Ļoti ērts, viegls mizotājs, multifunkcionāls. Ja? Jūs saņemat sev dāvanā vairāk nekā 20 eiro vērtībā produktus, par to, cik praktiska un vajadzīga ir iepirkuma soma šobrīd, es pat neminēšu, jā, ļoti vajadzīga, neizmantojot vienreiz lietojamos maisiņus. Tā kā laipni lūgti pulciņā, izmantojiet visas iespējas, jo tālāk darbība jums arī piedāvā vēl vairāk iespēju, vēl vairāk dāvanu, pievienojieties, saņemiet jau dāvanas un turpmāk visai produkcijai jau virs šiem 50 eiro jums tiks piemērota, atlaide vairāk nekā 20% apmērā. Ļoti izdevīgi, laipni lūgti pie mums, ja kādi jautājumi droši rakstiet, zvaniet, mēs esam šeit priekš jums, gaidīsim!